atjaucen, man solija, saumeitiņu malēin. Jā, nu, ko jūs domājat par notikumiem šeit? Klausieties, nu jums uzdod jautājumu. Ko jūs domājat par notikumiem šeit? Ko es domāju, es esmu ļoti priecīgs, ka šī tautas atmode ir sasniegusi arī Lietu tautas fronta dzibināšanu, viņiem notiek pašais Sajūdis. Mēs esam ļoti priecīgi. Ka... Jūs esat students Lietuvā, latviešu students? Nē, es esmu Krievu armijas virsnieks pašais uz diviem gadiem, pēc institūta beigšanas. Jā, man jūs... šeit neviens nelūdz, man vienkārši pateica, ka man ir jāiet, jo citādāk man būs kāda cita mēra, kā Krievu tekstā saka, pieņem. Un es atbalstu lietuviešu tautas kustību un arī biju Latvijā uz Latvijas tautas. Vai jūs domājat, ka kopējiem spēkiem visas trīs Baltijas valstis varēs atgūt kaut kādu neatkarību, varbūt pat pilnīgi? Absolūti neatkarību, tikai. Domājam, ka absolūti neatkarību jāatgūst. Un tad kopēji ceļu? Nu, es Baltijas domāju, ja kopēji federēt. Ceļu, tad ar trīs prezidentiem, vai ne? Mm. Jau ceļš ir kopies, bet tomēr katrai valstī, Baltijas, lai būtu sava paša noteikšanās, jebkurā gadījumā. Lai būtu katram savu valsts. Lai katram būtu savu valsts, bet tomēr, lai Baltija būtu viena. Lai trījiem mums būtu viena, vai ne? Lai nebūtu tāds, ka igauņi būtu par kaut ko dusmīgi uz latviešiem vai lietuviešiem, nu tā tālāk, vai ne? Lai tomēr mēs būtu kopā, bet tomēr kāds par sevi. Ekonomika vienot, bet tauts kas, lai dzīvo ar savu domu.
Yes. Why yes. are you so happy? What is it? What is it that makes you Why happy we're about happy? Because yes. we are happy. We cannot be unhappy. Look at all those people smiling and happy, really. Yes. Because everybody can work now. Oh, very much. Why is it so? Because this is the happiest day in our life, in life of Lithuania, I think so. This day of Why? Our... What does it mean to you? I am proud of this day and of all people of Lithuania. Thank Why? You. I haven't to say more. It's a festival of all our nation. I think so. Why is it a festival? What do you see coming out of this situation? What will happen? Oh, we want independence. Unity of all the people of Lithuania, you see. Because we used to, well, I don't know what to say. All the people used to be somehow very different. We didn't know what they wanted. Is and it, now we get to know each other. Have well. You broken the barriers of fear that came from Stalin yes, and stagnation? Yes, and suddenly. All. We broke the barriers, absolutely all the barriers. And we hope that young people of Lithuania are going to see the world now. For example, I wanted to go to Great Britain this year and nobody allowed me. I wanted really. So maybe not me, but let's say young people will go and every year... ¶¶